es biju tuvu pazīstams. Tuvu pazīstams, vai ne? Es viņa 80 gadu jubilijā arī biju uzaicināts tur tujā, vai ne? Viņš mani bija atradis. Nevis es viņu, kā saka, kautrējos tur meklēt Berklau, bet viņš mani, viņš bija atbraucis ar mašīnu kopā ar sievu uz dušām. Un tad viņš mani tur tā, mēs tā tuvāk iepazināmies. Un tā ļoti tādas sirsnīgas attiecības bija. Viņš burtniekā manus rakstus atturis kaut ko rakstīja, kaut tādu aicinājumu inteliģencei. Nu, viņš iebrukājas savā tādā burtniekā. Viņam bija tāda, tāda mazā vīzīte. Nu, tā. Nu, kur mēs pārtrūk? Nu, mēs tieši gribam saprast, kā jums ir gājis saziņā ar Latvijas Republikas patreizējo varu, kad jūs mēģinājis esat šos savus centienus piedāvāt realizēt, kā jums ir gājis, jā, kā tā atsaucība? Ziniet, atsaucība kāda? Nu, atsaucība ir, nu, viņa ir, nu, nav pat, neteikšu, ka kaut kāda ir noraidoša, ne. Viņa, teiksim, sāka ar to, kādreiz sāka ar labdien, pateicās. Citreiz nesāk ar labdien, bet uzreiz tur pateicību kaut kādu izsaka. Ļoti īsa tā, un tur apakšā kas tur, tur uzrakstīts, ka jūsu tur, tas iesniegums ir nodots tai ministrijām. Un no tām ministrijām es tur kaut ko esmu saņēmis. Un tad tagad es mēģinu to apkopot, vai ne? Tagad tā, izskatīties, kas ir bijis un kādu virsrakstu uzlikt tam visam ko es tur esmu darījis. Vai tas būtu ceļš pa Maldugunīm, ir ceļš ar Maldugunīm, vai balss bez atbalss, kā viņi lai nosauc? Vienmēr sakot, būtībā atbilde nav nekāda. Tas viss ir pa tukšo. Tas ir viss pa tukšo. Jā, un ja kaut ko viņi dara, jūs paskatāties, kas mums te ir darīts. Neviens darbs gandrīz tas nopietnēs, viņš nav līdz galam padarīts. Viņš ir iesākts un pamests. Sākiet ar to pašu, piemēram, ko viņi pieņēma šito rezolūciju par okupāciju. Viņi pieņēma un neko nedarīja. Teicu, es jau neesmu aicinājis, nekad neesmu bijis naidīgs par kādu citu tautieti vai tam līdzīgi. Teicu, viņš var būt vislabākais cilvēks un lojāls latviešiem, mēs varam iet viens solī, mēs varam iet izlūkos, varam iet kaujā kopā. Un es no viņa nebaidos. Tā, tās var būt. Bet mums, piemēram, referendums par valodu pierādīja, kādus mēs esam dabūjuši pilsoņus sev, pateicoties, kā saka, mūsu valsts vadītāju un deputātu līmeni. Atsakot, nepareizi. Nepareizi, kā saka, tie pamati ielikti izvēlēja pilsonību. Tātad tur mēs redzam kļūdu un mēs viņu saprotam. Tagad mēs turpināsim tāpat. Pēc 10 gadiem nāks jaunā paaudze, kas izaudzināta tādā pašā šovinistiskā garā. Ja? Tie papildinās pilsoņu skaitu un tādā veidā leģitīvi mēs pamazēm latvieši zaudēsim varu. Teiksim, man tas nav pieņemami. Un tāpēc es arī visvaldis mucinieks, ar viņu mēs sarakstījāmies, vai ne, par preambulu rakstījām. Es ar pats savu versiju preambulu uzrakstīju, tā kā man prāts un sirds saka, tā es viņu arī uzrakstīju, to preambulu. Protams, tā preambula tagad ir uztaisīta, tagad ir tā nodrukāts, jau tas ir, gan laikam vēl nav pieņemts, jau tas pēdējais, tad ja pēc varbūt arī. Nu, Latvijas avīzē bija iedrukāts. Es viņu izlasīju. Jā, pareizi. Sākumā tur viss ir. Kad 18. Gadā latviešu nācija, tur, kā saka, viss cīnīja tur savu valsti, un ka vienmēr sakot, lai nodrošinātu savu nākotni cauri gadsimtiem. Par to daļu man ar iebildumu. Tālāk seko iebildumi. Ar to punktu tas viss pārējais man jau izzem iebildumiem. Tur rakstīts, ka Latvijas tauta tālāk lems manu likteni. Latvijas tauta nepiekrītu. Šodienas Latvijas tauta nav tā Latvijas tauta, kāda bija tad, kad Latviju dibināja. Šodien, vārtsakot, būtībā tādī Latvijas tautā ir daudz cilvēku, kuri ir pret latviešu interesēm. Nu, tas neiet kopā. Nu,
tā ir tā pretruna. Tā ir nepabeigts darbs. Tā nav īstā preambula. Nē, Andrejs, bija tā, to pirmo mūsu preambulu, to, ko man atsūtīja, ko mēs tur beigās sarakstījām, ja, to es atdevu Egilam Levitam, un Egils Levits viņu ļoti augsti novērtēja. Es tev atsūtīju to reiz arī, ko viņš atrakstīja mums atpakaļ. Un tā, mums tā preambula aizgāja, ja? Bet tagad, kad jau šeit saimā skatīja, tad tas tika viss iznīcināts. Nu, paskaties, pat gūna visvaldis, ka to pareizi rakstīja, viss bija labi, bet to jau viņi nebūja. Man aizgāja, tā viņa plēmikā. A viņa pārtaisīja, tas tu vienu pārtaisīja. Tas viss ir. Teiksim, piemēram, jautājums pa zemi, pamat jautājums, vai ne zemi? Jā, jā. Nem, teiksim, pieņēma tur 96. Gadā, jā, tur to par zemes privatizāciju lauka apvidos. Pieņēma, lai aizsargātu mūsu zemes resursus, vai ne? Aizsargātu. Nu, uzreiz var ielikt to aizsargātu pēdiņās. Viltniecība, vai ne viltīgi, viņi uztaisīja to kombināciju, tur, ja man, piemēram, ir 51% īpašums no tā, un jums kā Anglim vai kādam Krievam vai vienalga, no kuras valsts 49, mēs varam dibināt savu uzņēmumu. Ar man naudas nav, tam 51%, un jums tā nauda ir, jūs varat nosekt visu to īpašumu. Nu, mēs noslēdzam vienošanās protokolu, tā kā Ribbentrops ar Molotovu tur parakstīja, vai ne, slepenie tur protokolu, ne? Nu, rarakstīja, tu tos protokolus viņi pacels tagad augšā. Bet šī gada 1. Maija tagad ir brīvais tirgus, un tad mūsu ir pamodās pēkšņi. Īsti pirms 1. Maija uzreiz uzviļņojās, lai ne valdība kaut ko vajag darīt, ka labi nav, kad izpirks, vai ne? Teiksim, pēc maniem rēķiniem, kur es skatījos, protams, tur vairāk ir intuīcijas, kā tur var uz kaut kādiem tieši precīziem skaitļiem, tāpēc, ka mums neviens neinteresējās, cik mums zemes un kā, kura zeme, cik kuru, cik mežu, kam pārdots. Jūs tādas ziņas nedabūsiet. Es, piemēram, speciāli tagad vēl kādu mēnesi atpakaļ aizsūtīju tur statistikas pārvaldes vadītājiem Valmieram, viņš man pazīstams, un es viņam palūdzu, vai jūs nevariet man divus skaitļus atbildēt. Cik tagad neatkarības atjaunošanas laikā mēs esam likvidējuši skolu? Un cik zemes mēs esam pārdevuši cilvēkiem bez Latvijas pilsonības? Tātad pilsoniski bezatbildīgiem cilvēkiem. Pēc kādām divu nedēļām es domāju, ka viņš man ir aizmirsis. Nē, piezvanīja. Viņš teica, nu tā, es kaut ko esmu dabūjis. Viņš man iedeva skaitu, viņš saka, likvidētas skolas, nu, vai 267 vai kaut kas tāds. Ap 260 skolu likvidētas. Nu, un es ka rakstu kaut kur ielieku iekavās. Pirmskaras Latvijā ar tiem gadiem uzceltas 360 skolas. Un mēs jau 260 esam likvidējuši. Kā lai es nerakstu par to atpakaļ ceļu, ka es redzu, ka lauki paliek tukši. Nu, teiksim, es to pildīju saprotu. Piemēram, mūsu pieeja bija, ka vajag lielākus reģionus. Nu, tas jau vecā dziesma, padomu laika arī bija. Kolhozam iet slikti, pievieno pie laba kolhoza. Tu ir spējīgs prieksēdētājs, pievieno, nu, viņš pavilgs to vezamu, ja? Rajonus to, ko tur apvienoja, vēl kaut ko. Mans princips ir bijis vienmēr cits. Katrā vietā, mazs pagastiņš vai liels pagastiņš. Paskatīties, ko jums vajag, lai jūs varētu attīstīties, lai cilvēki gribētu tur dzīvot. No šitā punkta izejot skatāties. Jūs skatāties kaut ko tā, ka mazajam pagasījum jums maz naudas. Jūs gribētu uzcelt tur kaut ko nebūt tur, teiksim, kulturālu. Maz mājiņi jums nauda nesanāk. Nopienos pagastus. Ja apvienosim pagastus, tad būs vairāk līdzekļu kopā. Nevis tā, bet vajag, lai tādī mazajā pagastiņā būtu vairāk līdzekļu. Un es Raini arī ilgi nesapratu, kamēr beigās man pielica, viņš teica, tas spēks, ko neredz pievienāt, to liels un spēcīgs kopumā. Un tad es domāju tā, bet ja tas pats piliens ir bez spēka? Ja pilienā nav nekāda spēka un apvienot bezspēcīgus pilienus, kas tur būs?
Nu, laukos arī vajag, nu, tāpēc es piedāvāju te 5 hektāru mieti. Plus 2 hektāra mieža, nu, es rēķināju tā, ka tā ir tā mazākā platība, kur varētu vismaz kārtību vienu kārtību govi noturēt un pilnu galdu piekraut saimniecību ar produktiem. Un ģimene ir pārēdusi. Un to es esmu pieredzējis un piedzīvojis. 40 gadus es esmu gājis ar pus hektāru zemes un slaucamo govi vienu. Gabu. Vienu gabu. Un mēs izdzīvojām. 3 bērni ģimenē ir, visi izauga, visi izskolojās un tā tālāk. Nu tā, vienmēr sakot, nu tas ir pieredzēts, piedzīvot. Es nezinu, ar ko te runāt, piemēram šito, ka ko varētu saimē, es esmu rosinājis par tiem atsevišķiem deputātiem, saku, komisiju organizējiet pie saimas. Speciāli agro, kā saka, agro jautājumu. Ja? Agro reformas jau, es saku, mums jau nekāda agro reforma nenotika, es saprotu agrāra reforma, viņa kaut ko tautas interesēm. Bet šitā, kas te tā par agrāra, tā bija vienkārši zemes reforma, tur kam atdevi, pēc tam uztaisiet tos certifikātus ar zemtekstu skaidru, ka visi cilvēki nemaz nav to sīko certifikātu summu izmantot. Un uz cilvēku vājību, citam paši nabi, viņš pārdēl tur pat tiem santīmiem mani un išvendrēja un tie, kuriem jau biznesa smadziņas bija, kuriem haizīja apetīta mani, nu tie tur sagrāva tos certifikātus. Paņemiet pārstrādes rūpniecību lauksaimniecības produkciju. Kāpēc viņa nenonāca zemnieku kooperācijas rokā? Nu visu laiku taču skaidroja to, ka ko te jūs... Ko te jūs domājat? Tagad jau cilvēki nesaprot, viņi domā, ka jūs te gribiet atgriezt kolhoza laikus. Mīļie cilvēki, teiksim, es esmu runājis, es mēģināju organizēt lauksaimnieku biedrību un apukšas. Es uzzīmēju ozolu, ja? Ozolu, lapotne, stumbrs un ozolu saknes. Un es tagad skaidroju, tagad mana ideja bija, es protams, tā nebūšu mana, kur jau bija vēl citi cilvēki, tie no zinātniekiem, no agrārējā ekonomikas institūta, kas jau bija tur projekts. Nu, es viņu savā galvenē visu izteisību to ozolu, es saku, tās saknes, tās ir tās zemnieku sētas pagastā, zemnieku sētas, māja saimniecība, skolotāja saimniecība, lauku mediķa saimniecība, es saku, tās ir tās pagasta saknes. Es saku, mēs vispirms apvienojam saknes šitās. Mēs, īstais, mums vajag prasība, lai būtu 10 vienības, lai nodrinātu nākošo. Tātad, es noorganizēju, kā saka, Valmieras rajonā, man mērķis bija 10 biedrības nodrināt. 9 biedrības sekmīgi nodrinājam, faktiski 10 biedrības. 9 noreģistrējās, 10. biedrība, Vilka, Vilka, 25 lati nedabūja, lai piereģistrētos uzņēmumu reģistrā. Un tādī brīdī, kad skatos, vēl viņi arī nebija piereģēt, es klausos jau rajonā ir nodibināta lauksaimnieku apvienība. Ja? Un lauksaimnieku apvienības tika nodibinātas uzreiz Latvijā visos rajonās. Naukšas. Nodibināja lauksaimnieku apvienības. Kur saknes palika? Un mēs ar visām saknēm atmierām. Viss, es skatījos, ka man tur vairs nav ko runāt. Par ko tu, par ko? Vienkārši sakot, tas projekts tika sagās. Un viņš bija dzirdams tur. Latvijas avīzi ierakstīja aicinājumu uz visām pusēm laidām. Un man tad aizdomas ir tādas, ja saka par sazvērstībā. Man aizdomas tādas, ka augstākā līmenī kaut kur pamanīja, ja šitādu projektu, kā tas stulbais lucāns tur kaut ko organizē, labi nebūs. Iedomājieties, tagad 10 lauksaimnieku biedrības izveido rajona lauksaimnieku apvienību. 10 rajoni apvienības apvienojās un izveido augstāko savu centrālu biedrību Rīgā, kur strādā. Un tā jau būtu ar citu statusu. Jau tur no valsts mēs dabūtu arī līdzekļus vai kaut ko, kur būtu, kurai būtu tieša saikne ar valsts aparātu un ka varētu kaut ko darīt. Nozāģēja kaut ko, aizgāja tur, un vienmēr sakot, kaut kāds, nu, man iznāca ar pusdarīts darbs.
uzdeļu stāvāt, man nebija iniciatīva. Tā kā visa arī pa partiju organizēšana. Arī esmu mēģinājis ideālu partiju radīt. Tā ir galā garāka vēsture, bet arī beigās esmu nonācu pie tā, kad nevaru. Nevar atrast kopsaucēju kaut kā. Ja pareizāk sakot, neatbildinās tur, kur es uzrunāju partijas vadību. Un piedāvāju, es saku, partiju. Es viņam parādīju uz Lauksaimnieku biedrības piemēra, kādā veidā varu nodibināt vienu nacionāli konservatīvu partiju Latvijā, kurā būtu 10 000 biedri. Es saku, bez problēmām. Es parādīju arī, ka tai partijā, piemēram, ka bija tas lozums, jā, 30 biedri man bija mūsu grupā. Es piedāvāju partijas vadībai, es saku, varu kaut iziet uz citiem pagastiem. Es saku, katrā pagastā uztaisīt pa 25 biedru partijas grupu. Absolūti nekāda atsaucība. Klusums, lai neteiksim, nu tagad variet jūs vienēt, kas tur ir. Kas tur ir pamatā, kāpēc? Kāpēc neatsaucās, kāpēc negribēja? Redziet, tas arī nozāģēts, neizpildīts. Mažoritārais vēlēšanu likums. Bertovs 2001. Gadā. Ar pilnu švunku iesaistījos Valmieras rajonā. Uzdrukāju 150 aicinājumus Māsalacai, 150 Rūļienai, aizvedu tur izplatīšanai. Uzstājos Rūļienas, tur bija kaut kāds radio vai kaut kāds televīzija, kaut kas tur bija laikraks. Uzstājos tur. Un tagad rezultātus es tik jums nosaucu. Kāds bija kopijā? Visā Latvijā savāca 2000 parakstu. Vajadzēja 10 000, ja? Savāca 2000. Visā Latvijā. No tiem apmēram nepilni 300 savāca Burtnieku rajonā. No tiem 110 Burtnieku pagastā. Tur, kur es dzīvoju. Es tur, kur uzrunāju cilvēkus. Tie bija mani Lauksaimnieku biedrība aicinātie cilvēki. Ja? Es redzu, ka ir tātad, ja jūs iesiet runāt ar cilvēkiem, nu, loģiski, sakarīgi, vai ne, nu, vienmēr sakot, jūs varētu atsēstiet, nu, un es tās biedrības, ar 5 biedrības, kur viņi paši noorganizējās, a tās 5, tās es viņiem palīdzēju, es iebraucu vienkārši viņu pagastā, un braucu pa ceļu un paskatos uz māju. Salabots jums, apkopt ceļa manu, braucu iekšā. Sāku runāt. Sāku stāstīt, kāds izskatās tas mūsu pašpārvaldes koks. Labi, paldies. Es... Tas ir ļoti vērtīgs, smags darbs, ko jūs esat darījis. Jā. Nē, nu, es no sirds strādāju. Jā, tas no. Ir. Varena sirds jums ir. No. Sirsnīga. Nu, tāpat kā to tā lāpakaļ ceļu. Es saprotu, citi man saka, kur ir tie, kas grib? Jo saprotiet, nu, es jums pieliku to Kristīne Šipberg manis vēsturi, ja? Viņa man atrakstīja, nu tad tā būtu viens, nu man Burtniekos tur pašlaik arī viena ģimenīte viņiem arī, jau trīs bērni ir, un es, ka viņam parādīju, to es iedevu, kur